Re, viss ēters ir te! Bet no vakardienas mainīts piebraucamais ceļš pie lidostas Rīga. Satiksmes izmaiņas ir saistītas ar Rail Baltica dzelzceļa stacijas un saistītās infrastruktūras būvniecību pie lidostas. Esam sazinājušies ar būvnieku kompānijas BSL Infra pārstāvi Maiju Baltgalvi. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt! Sarunas sākumā lūksim jums tad arī izskaidrot skatītājiem, arī potenciāliem lidostas apmeklētājiem, kā tieši ir mainījusies satiksmes organizācija ap lidostu Rīgu. Jā, turpmāk braucot uz lidostu, vairs nav jābrauc taisni. Ir jauns izveidots ceļš pa diagonāli pa labi. Un tad cilvēkiem pie Luksofora, kas ir pirms lidostas, jānogriežās pa labi pa šo ceļu. Un tad jābrauc līdz pat iebraukšanai lidostas teritorijā. Nevēlos uzsvērt, ka arī atpakaļ ceļā jābrauc pa šo pašu ceļu pretējā braukšanas joslu. Vairs nav ceļš PS33, kas veda taisni uz lidostu. Šie darbi ir saistīti ar terminālu stācijas izbūvi lidostā. Viņš ies pāri šķērsām esošajām ceļām. Sakiet, lūdzu, uz cik laiku šīs te jūs minētās satiksmes izmaiņas ir plānotas? Nu, nākamgad izbūvēs ceļa atpakaļ no lidostas uz Rīgas centru otrā pusē, tad būs divas joslas katrā braukšanas virzienā, tā kā aptuveni uz gadu. Aptuveni uz gadu tās aplēs arī šobrīd un prognozes ir tādas pašas būvniekam, vai tomēr var arī gadīties situācija, ka ievelk šie būvniecības darbi? Nu, šobrīd nav plānots, ka kaut kas ievilksies, iet viss saskaņā ar grafiku. Un pavisam īsi sakiet, vai varat paraksturot, pavizualizēt, kā tad izskatīsies lidostas apkārtnē, ceļš uz lidostu, tad, kad šie būvdarbi būs pabeigti? Nu, kā jau minēju, šis ceļš būs ar divām joslām. Atpakaļ otrā pusē būs līdzīgs ceļš, kas vedīs atpakaļ no lidostas arī ar divām joslām. Pa vidus starp šiem ceļiem atradīsies stacijas ēku un estakādes dzelzceļa.